Re, viss ēters ir te! Šorīt gaisa temperatūra Latvijā vēl daudz vietas ir zem 0 grādu atzīmes, augstākas valsts austrumos, bet rietumos nedaudz siltākas. Un šodien dienas laikā gan temperatūra jau pakāpeniski paaugstināsies. Un sagaidīsim Latvijā arī atkusni, bet vēl jāmin, ka šodien Latvijas teritorija turpinās šķērsot ļoti plaša nokrišņu zona, kas sev līdzi nesīs gan sniegu, gan arī slapju sniegu. Bet sākotnēji tā tad būs sniegs, kas jau pakāpeniski pāries slapjā sniegā arī Lieto un tad šajā te sasalstošajā Lieto. Līdz ar to visā valstī ir spēkā oranžais brīdinājums. Diena būs silta, valsts rietumos plus 3, plus 5 grādi, valsts vidienē plus 2, plus 3 grādi, bet vietām valsts austrumos vēl pieturēsies neliels sals un temperatūra nedaudz noslīdēs zem 0 grādu atzīmes. Arī galvaspilsētā ir gaidāmi nokrišņi, tāpat spēkā arī šīs te oranžās pakāpes brīdinājums un temperatūra dienā būs ap nuli. Un uz vakarpus jau pakāpeniski tā paaugstināsies līdz plus 2, plus 3 grādiem. Atkustis turpināsies arī tālākajās dienās, arī sagaidīsim vēl nokrišņus, galvenokārt lietu, arī slapju sniegu. Naktī uz trešdienu temperatūra no mīnus 2 līdz plus 5 grādiem, augstāks joprojām vietām valsts austrumos, bet dienā visā valstī temperatūra būs virs 0, plus 2, plus 6 grādi. Un arī ceturtdien temperatūra 0, plus 5 grādi gan naktī, gan arī dienā, un vietām sagaidīsim tātad nokrišņus, bet tie galvenokārt valsts centrālajā un valsts austrumu daļā. Un šī brīža prognozes liecina, ka nelielu salu mēs varētu sagaidīt atkal uz Ziemassvētkiem, bet cik tas būs noturīgs, tam gan vēl noteikti jāpasako.